Today is something about history. Let's give ourselves a chance at a magic season. Galvenais mērķis mums jāsaprot, ka tā ir Eirokausu grupu turnīrs. Tas ir kaut kas neticams mūsu klubam, kuram ir vēsture tikai 6 gadi, bet kad tas notika, tas bija kaut kāds ekstāzs. Не соображаешь, что делаешь, такие супер позитивные эмоции. Супер. Я помню, я сказал тогда Марису, что больше я никогда в жизни, в футбольной жизни не буду жаловаться на неудачи. И чтобы там, насколько бы этот гол не был там, таким, случайным отчасти, но надо было спасти, если ты Паша, надо было спасти вот этот выход, потом доставить туда мяч и потом прострелить. Вот купить этот лотерейный билет надо было. Поэтому удача, говорят, сопутствует подготовленным умам. Это тот случай. Надо было это везение заслужить, мне не нравится слово. Надо было быть готовым этот шанс, это везение взять, когда оно будет. На 10 лет вперед мы выбрали этим одним моментом свою удачу. Что дальше, если будет где-то не вести, надо воспринимать это, что это, возвращается. Должно, может и не повести где-то. Голос, все? No, I said if you want to put the music, we can put on the laptop if you want something. 1 грамм, 2 окей. Второе место. Грану поиграть, выйти из Futbolā es strādāju 10 gadus, un brīdis, kad RFS komanda uzvarēja Belfastā, nodrošināja ceļazīmi uz grupu turnīru, šī bija iespējams laimīgākā diena manā dzīvē. Es saku godīgi, tādu eiforiju es nezinu, vai jebkad biju sajūtis savā dzīvē, un šis bija īpašs visam Latvijas futbolam. Visi par to runāja, cilvēki bija tik priecīgi, bija milzīgs hypes, un tiešām tas bija brīdis, kad ar RFS šo sasniegumu lepojās ne tikai kluba fani, bet arī visa valsts. Что там, есть суперсильные группы или еще нет? Есть уже группа смерти? Фиорентину вытащили во втором, нет? Да. Mēs apspriedām savā starpā, ka gribētos, protams, kādu grandu, gribētos kādu lielu komandu, to mēs dabūjām, tā bija Fiorentina. Un gribējās varbūt 2 komandas, kuras būtu mums pa spēkām un no kurām varētu spēlēt un dabūt punktus arī nopelnīt. Очень хотелось одного получить гранда. Мы получили. Поедем во Флоренцию. Кажется, во Флоренцию. А с остальными побьемся? Я думаю, так. План такой. Да, Гришка? Да? Mazliet vājā grupa, varbūt gribējās to 2. 3. komandu, bet skaidrs, ka mēs bijām 4. grozā, daudz neko vājāk mēs cerēt nevarējām. Sveiciens futbola līdzjūtījiem! Noslēdzošā spēle šovasar Latvijas futbolā Liepāja uzņem RFS. Šimkovičs centrē Ilič! Kurš par Iliču domāja no liepāņiekiem? Laikam jau neviens. Ilič! Un gandrīz atvairas viedris, bet tomēr nē. Atkal RFS vadībā. Kevin, bravo, good job. It was difficult, I saw, but everybody worked, wanted. This is perfect. Now, I want, guys, that we don't think about this. First place is far. Yeah, we need to fight for that. For sure, we can. I want to tell you one thing, guys. I called him, and he was here in 3 days. In 3 days he came.
I think he helped glue this team together. And now we have a fucking team, guys. We have a good fucking team. Sveiciens futbola līdzjūtējiem! Virslīgas supersvētdiena turpinās ar lielāko maču šobrīd Latvijas futbolā galvaspilsētas derbijas. Vārti! Šita Kaštei var glābt, bet tomēr Bobo ielido vārtos, ko izdara RFS puslaika. Rezultāti ielieču tagad atkal flangā, Pismals un Dagba Emersons! Wow! Kas par sitienu Emersona! 1-1! Šimkovičs! Ozols! Šķiet, ka bomba griezās garām, varbūt labākajā gadījumā skartu stabu, bet Ozols to nevarēja zināt. Bravo. Brian, Andrei. Assist. Yeah, cross. Yeah, bravo. Pret Rīgu bija plusā. Plusā viennozīmīgi, jā, jo mēs varējām pirmkārt neatslabināties pirms Itālijas, jā? Jo mēs spēlētu pret, piemēram, Metu vai Daugavpili, jā, mēs varētu varbūt raslabīt bulki un domāt, ka viss super, jā, lidosim uz Itāliju, viss klāsnā. Tomēr, kad tu spēlē pret Rīgu, jā, viņš tev nedod atslabināties pirms tādas svarīgas pirmās spēles, kā pret Fiorentinu. The interview will be in Slovenian on Zoom, so we're just calling the interviewer now, and they'll be the one talking. So I'm Joe, I'm working with Andy. We work for a production company called Whisper, who provide content for UEFA, and we've been following RFS Riga from Tuesday now at the training ground, followed their journey here yesterday, and now hopefully watching them make some history tonight in their first ever Europa Conference League group game. Our experience with RFS, he's stood here, but I can say our experience is the best press officer that we've met in Paulius, I won't lie. The most welcoming team we've ever worked with, probably the most access that we've received, and a great group of players and staff. Long, yes, very long. Yeah, no, but I think maybe it just looked like this because it's like not straight after goal is trivial. Свой коннекшн наладить. Тогда просто, я думаю, на каждую игру тогда на Джесси будем летать. Илья там, да? Будет. Я там, на самом верху. Так? Он на Мальте залезал, помнишь, на эти, на фонари? Да. Ты смеешься, он залезал вот на фонари, на вот такие вот, и снимал сборную, мы тренировки наши. 20 минут залезал туда. Там ветер, дождь, он стоит. Просто там дуло. Что можно сказать, да? Ой, Илья, расскажи на Мальте, как ты залезал на мачты. Тебе сказали место, что ли? Показали место? Я тебе говорю серьезно. Да, там наверху. На антенне. На Мальте хорошо, да, было? Не холодно, да, тебе там было? Было классно, там такой классный вид был, только немножко страшно. All your life you are training, you are playing, you are working hard that maybe someday you will be in this level. So I think it's very important that as a football player you give maximum in these kind of games, and after you can compare and see where you can improve or where you are weak. Varbūt nejūtu, varbūt nesaprotu līdz galam, ko mēs esam izdarījuši. Ja? Tās sajūtas, kā pateikt, kad es to sajūtu?
Nu, laikam jau spēlē, kad spēlējām jau Fiorentīna, jā, tas līdzjūtēji, tā atmosfēra, jā, komanda, pret kuru tu spēlē, jā. Laikam tāda laukumā tu jau bišķiņ varēji saprast, jā, un es bišķiņ tā saku just, ka tomēr tas nav virslīga, tas nav kausi, jā, tas ir Eirokausi, jā. Es domāju, ka tas bija tas moments, jā, Florencē. How are you, good? A little bit tired. Yes. A little bit. My legs. You feel, huh? Maybe for the fly. Tomorrow will be good, yes. Today put on this recovery boots. This is very good chance. We told a lot before about opportunities, about chances, about our dreams. So this is what about we dreamed before. So this is now reality. Yeah, and we don't want to stop with that. Tomorrow I want everybody who come to play, they enjoy. Every minute when they play, they enjoy. So this is because of your job, because of that you did before. But we never think about this, what happened. We always speak, yeah, good step, yeah, we did it. Okay, let's try to make another new step, yeah? Labai gerai, važiuojam, pasiruošęs. 18. Здорово. Хорошо, ребят, давай манекены убираем. Олег, ты за кого? Может, Сани, может? Ай, хороший. Пошли, камон, гай. Какая передача. Шима, ты видел, как надо поставить голевую? Не, столько так не бьем. Пошли, пана. Хорош, Паша. Пана, что пана? Хорош пана. Каз. Пана. Каз. На клевом. Считаем. Ну, как-то по движению такое мне не очень. Мне Эмик вообще, Но видно, знаешь, что нету вот такого, ну вот, как бы волнения. Вот мне кажется, ну такое, не то что волнение может есть, а такое... Давление? Ну да, вот такого, как мне кажется. Знаешь, как Олег говорит, ну, может, он отчасти прав, но так, все равно. Nora, sfotkай нас вот на Fiorentīna, чтобы было видно. Pagājušā gada mēs ar savu dēlu bijām Itālijā, kad atvaļinājumā, un Bergamo mēs skatījāmies spēli Atalanta pret Romā. Un lieliska atmosfēra, tur līdzjutēju daudz, un 30 vai 40 tūkstoši, un īsta bauda Eiropas futbols. Nu, reti, kad man izdevās būt tur un skatīties tādas kvalitātes futbolu un tādas atmosfēras priekš. Un es kaut kas tā dēlam teicu, ka tas būtu forši būt treneru lomā tur un tāda atmosfēra. Un viņš man teica, nu labi, nākamajā sezonā spēlēsiet grupu turnīrā un būsi tur. Es tā kā pasmaidīju, neticēju tam, un tikai viņš man atgādināja to, kad mēs jau tikam tur. Тут большие игры бывали на этом стадионе. Интересно. Да, ну это очень здорово, знаешь, что под конец карьеры у меня такое событие. Не у каждого футболиста, мне кажется, такое может быть. Поэтому это надо очень ценить, и я это очень ценю. Так что все здорово.
This past last month or last period, this summer in RFS was something historic. I think every day is something special, and tomorrow definitely first game in a group stage. And it's. I don't think we need to speak a lot. Everybody knows what does it mean. And знаешь, что это за шпиль? Нет. Оттуда, это типа Муссолини любимая команда была, он вот оттуда вот смотрел. Там наверху? Да, да. Вау. Круто. Какое ощущение? Какое-то нереальное, наверное, есть немножко. Не могу сформулировать. Когда она тишина тут и нету болельщиков, он просто выглядит таким старым стадионом. Нет ощущения, что ты там, что тут вот играют там Ювентус играл 3 дня назад. Наверное, когда это все заполнится, будут там и стаф, и зрители, тогда почувствуешь. А так, такой пошарпанный стадион довольно. Да. Просто, да, быть здесь, это... Да, космос. Космос. Все надо впитать. Никто не знает, будет еще такая возможность или не будет. Познакомился с президентом Фиорентины, забыл, к сожалению, его имя. У меня сохранились там фотографии. Да, я в шортах и в майке и с рюкзаком, он такой, да, он солидный, все, там какая-то свита даже у него. И я такой шалопай пришел как бы в шортах. Наверное, он, не мог себе представить, что... Да причем даже не в нем дело, что вообще кто-то там на стадионе мог представить, что мы можем там как-то очки отобрать или там даже достойно выглядеть, наверное. So everybody understand, yes, so against who we play here, so everybody understand what is the team, but really we need to understand one important thing. So they are team like favorite. So today we come here to show what we are the team, to show our value. And I don't want we have in our heads even small things about that we came to keep result from first minute play defense, to park bus, no. So we don't start like this. So for here, from this moment, we need to understand, yes, so everybody understand, Fiorentina, strong team, but nobody understand how strong team we are. Tas bija tāds gadījums, jo analizējot pretinieku, es pat nesapratu, ja mēs uzliksim daži komandu līmenī, es nezināju, kura līmenī ir viņi un kura mēs, cik ir līmeņu starp mums, jo nebija iespējams to saprast. Kad tu analizē, tu skaties spēli Fiorentina Juventus, bet Juventus vieta būsim mēs, RFS. But anyway, Žiga, yes, still got the same. Try to keep the ball and everything. Try, because we need to relax. Yeah. I swear. Otherwise, it No, will but be prepare so head for something. Prepare head No, for of running, course, for of course. This be is patient, normal. for don't touch ball 5 minutes, you know? It will be okay. Huh? It will be okay. Neziņa, kā būs, kā mums ies. Negribējās uzreiz, negribās rupi teikt, bet negribējās apdirsties. Negribējās tur ielaist 5. minūtē 0-2 vai kaut ko tādu. Gribējās pēc iespējas ilgāk šo te 0-0 vismaz noturēt. Un šīs emocijas no spēles pozitīvās saņemt, dabūt. Listen, they will be on 70% maximum. Of course, they underestimate 100% Yes, also. really. So we just need to be calm. I will be in 71. It's enough. It's really enough. Man netricēja. Man tieši otrādi, man bija tāda vēlme parādīt sevi pirmkārt šajā turnīrā, parādīt sevi kā futbolistu, ja, ko es varu, ko es māku, kad man stājās pretī tāda komanda kā Fiorentina. Ja. Давай, ребята, мы говорили о футболе, да, как мы действуем. Все это херня будет, если мы не будем
максимально отдаваться. Все вместе. Каждый. Да, и тогда это суммируется, это будет наша самоотдача. Но никто не может выпадать сегодня. Да, то есть все хотят, все желают. Да, и тогда, ребят, тогда все получится. Надо верить. Да, абсолютно надо верить, но надо делать. Да? Давайте, ребят, максимально агрессивно. Ни в коем случае не боимся, не пятимся. Да, все ваши вот эти вот требования, которые мы предъявляем вам, они для того, чтобы вы показали максимум. Мы хотим, все хотят, да, Жига, Яга, мы хотим быть агрессивными, хотим эти действия делать, да, хотим всему миру показывать. Īsti nebaidījāmies par to, ka tā ir Fiorentina. Mēs zaudēsim 0-5, visi pateiks, tā jau mēs arī domājām. Tā kā mums īsti nebija ko zaudēt. Būs 0-5, visi tāpat. Tā jau mēs arī domājām, tā taču Fiorentina. Ko jūs gaidījāt, ka mēs Fiorentinu uzvarēsim? Un tāpēc īsti nebija bail, bet vairāk bija tas, ka negribējās sliktu rezultātu, vienkārši gribējās парадить, ka mēs kaut ko arī varam. Заражите этим моментом, ребят, да, прибыли здесь, мекка футбола, но не туристами. Да, приехали сюда, да, работать, делать дело. Поэтому кайфуйте, наслаждайтесь, да, но отдавайте все силы. Kad es iegāju Fiorentinas stadionā, pirmais man bija kultūra šoks. 55,000 ietilpības, liels stadions, tribīnes, fani. Bet tur tev kādi 10,000 vai cik tur bija 15, ja, dziedu un daudzreiz skaļāki, bet mēs tajos klusuma brīžos, es domāju, ka 6, 10 vai cik mēs tur beigās bijām, mēs tomēr uztaisījām tiešām to sajūtu, ka arī mēs te esam. Мне больше было очень приятно и как-то гордо за то, что приехали наши болельщики. Может, их не было так много и на стадионе, хотя там, наверное, болельщики Фиорентины тоже что-то там пели, наверное, но всегда слышалось только наше. Es pats personīgi esmu ļoti liels Latvijas patriots, un man ļoti nozīmīgi tas, ka mēs nesam gan kluba, gan Latvijas vārdu pasaulē. Vai mēs esam 5, vai mēs esam 10, vai mēs esam 20, mēs esam kopā un mēs parādām, kā mēs atbalstam savu komandu un ka tas mums ir ļoti būtiski. Ты хочешь больше таких игр перед этими болельщиками, но сама игра для меня, как атакующего игрока, ты там не получаешь такого удовольствия. Вот все эти игры, где ты столько без мяча бегаешь, для меня это очень сложно, и я там удовольствия не получаю. Жима! Атакуй его! Атакуй! На подачу! It was a clear penalty on me in the box, but no one didn't see nothing happened. Like this guy kicked me on the legs and I fall down, and referee didn't say nothing. Mums bija problēmas pie centrējumiem, pretiniekiem bija labas iespējas. Pēc tam, un Pāvils, viņš izdarīja perfekti savu lomu, savu darbu. Всегда эти игры для вратарей полегче там показать себя или полегче везде, где я играл. Однозначно он сделал 2-3 момента, он сделал такие вещи, которые бы, наверное, другой вратарь не сделал в этой ситуации. Viennozīmīgi. Tur pašķiet, cepur nost, es nezinu. Ja ne viņš, bez variantiem, bez šancēm. Jā. Protams, mēs visi viņam gribējām palīdzēt, bet kaut kur nesanāca. Kaut kur neuspівал, kaut kur viņi bija ātrāk un paška glāba, un es domāju, galvenais, lai viņš šajā spēlē visu neizglābj, lai kaut ko atstāja uz nākamajām spēlēm, lai tur arī zina, kā mums veiktos. Поэтому tas bija viennozīmīgi viņa spēle. Пашка, тур MVP, я не знаю, там еще кто-то, Кубок Стэнли ему можно отдать, там еще что-то, тур es saku, cepur nost.
Jā, tur viņš mūs izvilka. Izglāba mūsu pakaļas. Гайс, Андрей, он выигрывает все. Да, то есть выигрывает. Паша, готовим на него. Да, только я попрошу, знаете, что сделать? Поменяйте сторону иногда. Потому что они стали реагировать, с Пашей борется уже центральный хаб. А защитник подбирает. Yeah? So now center midfielders fight with you and defenders they draw. Yeah, so that's why sometimes change. But Amy, you run from center. For sure you will have this chance. Yeah, to be there. Андрей, win everything. I think that all of the spectators and also Fiorentina players, they think, okay, we scored one, now we will score 2-3 more and that's it. Pirmās bija domas sabrukt, bet pēc tam tu atkal mobilizējies un saproti, ka tagad galvenais pirmie 5-10 minūtes neielaist otru. Take the balls from Soroka, but be ready, be careful on our side. Yeah, so they press, yeah, it's better to play behind. Yeah, Andrei, Amy, they run, and you run there. Давай, Kevin. It was the game we knew they will have the ball and everything, but we have to wait our chances. And that was the story of the game. Tās bija emocijas, un jāsaka, ka pilnīgi asaras izspiedās, jo tāds mazs klubs no Latvijas paveic kaut ko tādu, un pret Fiorentinu, labi, šobrīd varbūt viņam komandai nav tas augstākais līmenis, jā, varbūt Itālijā, bet tā ir komanda ar vārdu, un tiešām emocijas sprāga no visām pusēm. Mēs sēdējām prezidenta ložā, un tur bija tikai VIP viesi un mūsu vadība un Fiorentinas kluba vadība. Parasti tā, ka tur ir tā ētika, kad baigi nekliedz un nepriecājās par savu vārdu gūmiem, tā kā izrādot cieņu pretiniekiem. Tad mēs visi pielicām kājās un kliedzām tā, ka neviens vairāk nekāda ētika nedomāja un ko padomās tur Fiorentinas kluba vadība, jo nevarējām valdīt, protams, ka emocijas un ļoti bijām priecīgi un kliedzām pa visu stadionu kopā mūsu līdzjutējiem. Es it kā teicu, pēc tam kā tā nav pieņems, bet visiem, lai gan es pats kliedzu skaļāk un kliedzu lec kājās. Jāsaka liels paldies Gintam, kurš to visu organizēja un arī savāca savu kompāniju un atlidoja arī līdz uz Itāliju. Plus es saprotu, viņš uz vietas atrada kaut kādus latviešus, arī mūsu atbalstītājus. Un tiešām cepuru nost viņam kaut kādos momentos, neskatoties, cik tur es neatceros, 14-15 tūkstoši bija viņa līdzjutēji, ka dažos momentos varēja dzirdēt arī mūsu saukļus un ka viņš atbalstīja komandu, arī neskatoties to, ka viņš tur bija. Viņi tur bija, neatceros, 7, 8 vai 10 cilvēku nelielā skaitā, bet tomēr cīnījās pret Fiorentinas tifozi un mēģināja darīt tā, lai viņi arī var dzirdēt. Rezultāta punktā, jā, tas ir viennozīmīgi tur kosmos, jā. Jā, RFS no Latvijas nespēlēja nešķirtu pret Itāliju, jā, bet būsim godīgi, mums paveicās, Paška glāba un tur varēja viss beigties slikti, jā. Tāpēc es nekritu eiforijā, es zināju, ka, jā, šodien visi dievi bija mūsu pusē, Paška bija vienkārši Ironmans, jā. Я делал свою работу, я был в воротах, правильно? Защитник делал свою работу, он был в обороне. Нападающий делал свою работу, он забил гол. Я ничего не сделал такого, я не забил гол сегодня.
Я делаю то, что я умею лучше всего в жизни. Иногда хорошо, иногда плохо. Но сегодня получилось что-то. Никто, наверное, нас не верил. Ну, вообще никто. Ну, просто никто. И мы сыграли в ничью. Поэтому тут, я говорю, эту ничью можно привязать как к победе. Не только мне кажется, для РФС, а вообще для всего латвийского футбола. Потому что, ну, когда последний раз команда в Еврокубках участвовала из Латвии, если не ошибаюсь, там 15-18 лет назад. Поэтому, да, это было здорово, это очень было классно. Really, I cannot say like fair result, but I think it's like 51-49. Fiorentina need to beat us, but 1 point for us, it was amazing. Like 3. when you play draw against Fiorentina in Florence, so now maybe you can become like favorite of the group. Yeah, so your like value become much bigger. Yeah, and you need to keep this value. Yeah, and really, guys, now I believe. Yeah, thank you, guys. Well, thank you very much. Мы все как клуб чувствовали, что, ну, блин, мы же можем и с ними играть, или с ними сравниваться. Но на самом деле надо понимать, что это как Лада и Феррари. И я думаю, что мы это все поняли и понимаем, и вот видно, что есть куда расти. Лада плохой был пример, может, не Лада. Мы не Лада, но мы, наверное, не знаю, где-то какой-то... Что мы, Volkswagen, какой-то Golf? Ну, как-то так. Septembrī LNK Sporta parkā viesojās UEFA prezidents Aleksandrs Čeferins. Viņš arī ļoti pozitīvi novērtēja infrastruktūras attīstību. Tādām valstīm kā Latvija šādi sporta kompleksi, kas uzbūvēti bez jebkāda valsts vai pašvaldības finansiāla atbalsta, manuprāt, ir fantastika. Man kā lietuvietim pat grūti noticēt, ka Baltijā kaut kas tāds ir iespējams. Starp citu, gadu iepriekš šeit bija ieradies arī pats FIFA prezidents Gianni Infantino, kurš ieraka laika kapsulu, tā kā jā, mums ir bijuši vairāki ļoti interesanti ciemiņi. Я придумал новое название тактики, ну, нашей с Фиорентиной. Вот это. Выживание? Не. А как? Ну, там, с учетом того, что многие там слова, они повторялись много раз, там, да, во всех сценариях, в роликах, везде. Brave Bass. Brave Bass? Да. О, это хорошее очень. Brave Bass, это хорошо. Brave Bass. Да, Brave Bass. Ты хочешь играть Brave, но тебя заставят играть бас. То есть не просто... Завтра не Brave Bass, наверное, да. Ну, начнем Brave, а там как пойдет. Яга first, автор Пана, автор Жига. Пана, ты всегда здесь эту зону, если хорошая передача. Жига, ты чуть-чуть отскок. And Томи, вы можете решить. Да. Томи, without fault, есть только чтобы, да, вратарь так. Яга, здесь всегда с тобой Да, я хочу сравнивать. видеть, что на меня. Да. Скажи. No, it's good. You need to take this. No, always. One time too late, now too fast. Ау, Томи, koja desna. У меня на пресс-конференции спрашивают, типа, вот я брал, ну, Эдмунд, я брал интервью у Артема, как бы, ну и про эту игру, но и он сказал, что в этой игре, как бы, мы там, ну, ближе всего к победе должны там быть. Ну, из всех вот соперников, ну, короче, пересказал то, что ты сказал, да. Но я также сказал, ну, здесь
президентом я не могу спорить. Раз он так сказал, ну, значит, так и есть. So one question. The price of question, one day off. Наша тактика против Фиорентины, как она получилась в итоге? Я ей дал новое название. Это название 2B. B. Да? 10 минут у вас есть. Hint, it's not be brave and it's not big balls. It has to do with Jose Mourinho. Bus parking. Is bus. Jose Mourinho is bus. Big bus. Big bus. Брабус. Brave bus. Брабус. Окей, so guys, давай. Шима, твой ответ. Brave bus? No, brave bus, tā. Правильно. Mēs pret Hārts sapratām, ka tā laikam ir tāda komanda vienīgā, kura no grupas, ar kuru mēs varētu pacīnīties un nopelnīt 3 punktus. Un vēl jau vairāk pēc neizšķirt Florencē pret Fiorentinu. Mēs sapratām, ka ja pret viņiem mēs varam spēlēt, tad noteikti pārliecība, ka arī pret Hārts mēs varam tāpat spēlēt, ja ne pat labāk. Skotijas fani Rīgā uztaisīja foršu balīti. Viņi parādīja, kas futbols īstenībā ir, un man liekas, arī visa Latvija to sajūta. Rīga 2-3 dienas dzīvoja futbola ritmā, viennozīmīgi. Tu aizej uz Vecrīgu, viss notiek, visi balēs. Futbols ir karalis. We are here. We cannot lose nothing. But we don't want simply to play. I want here in the club. And I know that everybody want to get maximum. We have good opportunity, to show to everybody, to yourself, to your families, that we can be better and better always, every day. So now is good opportunity to do this. But we have to be as a team. And everybody fight each for other. Protams, mēs varētu tajā situācijā uzlikt autobusu un gaidīt savu iespēju. Bet mēs gatavojamies tā, lai sasniegtu to rezultātu ar labu spēli. Mēs riskējam kaut kur drusku, bet domājam, ka tas risks bija attaisnots un реально visi izbaudīja to атмосферу un to футболу. Будет полный стадион. Да, то есть эти люди, они приходят, да, потому что они верят. Они верят. Да, есть болельщики соперников, но я думаю, это только в плюс. Да, мы хотели быть в Европе, давайте, welcome. По-другому быть не может, поэтому это однозначно должно быть только нам в плюс. Хороший день, праздник, хорошая возможность, да, за которую нам однозначно нужно цепляться. Все ребята, все, кто на замене, обязательно должны быть готовы. Да, очень хорошо у нас получаются замены, когда мы выходим, усиливаем в атаке, усиливаем энергии. Да, сегодня эта энергия, она будет как круговорот ходить. Вы даете, вам дают, вы даете, вы питаетесь. Да, то есть только таким образом это будет. Everything is fine, yeah. Great. Ready? Yeah. I hope so. We'll see. It's good music right now, so... It's the right time to get ready, Yeah. Ir ļoti patīkami tā ažiotāža, kad intervijas pirms tam ir, kad televīzija nāk un cilvēki interesējās un ziņās raksta. Un bija patīkami, kad draugi raksta un biļetes un nākt uz spēli. Un tad vienmēr mūsu preses visi jaunieši, kas komandā strādā stāvs, viņi saka, jā, un pilns stadions, viss ir izpirkts. You know, you are proud of yourself because you see that you made something good for Latvia, good for RFS, and you see the people also saw this. Šeit reāli Latvijā nav daudz spēļu, kur
ir daudz līdzjūtēju un futbolu it kā mīl, bet vienmēr mīl kaut kur internetā. Un ļoti lieliski, ka atnāca pilns stadions. Full stadium here in Latvia. It happened maybe once per 1 year, 2 years. Yeah, and all these supporters, they came because of you. They trust in you. Yeah, so now important, you need to trust. You need to believe that everything is possible. Yeah, not work, play. We play football. Yeah, so only like that, only with this attitude. Confident guys, but not overconfident guys. We make good result in Fiorentina, but now we must do even better work. More harder work, guys. This will be much harder. Everybody know us now. Nobody underestimated us. So we must be ready for this. If you want to make something similar like in Fiorentina, you have to put it again like fucking hell. The same heart, the same passion. Come on, guys! Pirmās emocijas bija tādas, ka es vienkārši skatījos un baudīju. Es nezināju, ko man darīt, jo es paceļu augšā savas acis un stāvu 300 cilvēku kājās un izteicu vārdu RFS. Sākumā man bija vienkārši tādas, kā lai pasaka, nereāls tirpiņas, un es pirmo reizi savā dzīvē piedzīvoju kaut ko tādu. Tradīcijas mēs varam izveidot šobrīd kopā. Un šobrīd kopā ar komandu, ar šiem cilvēkiem, kas mēs esam, mēs šīs tradīcijas veidojam, izkopjam un arī attīstīsim. Lai mēs pēc tam pēc gadiem 10, 20 varam atcīties, hei, mēs bijām tie, kas šīs tradīcijas izveidoja. Un tik tiešām mēs gribam būt, teiksim, viens no tiem, kas šīs tradīcijas tos akmeni ir iekautis. Мы играли как хозяева, вот на победу, открыто, в такой атакующий футбол. Думали, и может даже думаем, что вот это, что у нас там 50-50 шанс на 3 очка. Браво, Паша! Jovan, I want you to attack him. You come here simply to wait, play football. Шима, ну побеги! Come on, Tony! Man pat nebija citas opcijas. Parasti laukumā tev ir, tu vari domāt, vai tur skriet, vai neskriet, vai darīt to vai šito. Man īsti nekā cita nebija. Man bija vienkārši jāskrien. Protams, pēc tās epizodes vēl pāris sekundes tiesnesis uz manīm skatījās un kaut kur vēl skatījās. Man likās, varbūt kaut kā viņš šo situāciju interpretēs par to, kad varbūt šī roka nebija, bet kad viņš jau parādīja uz pendela, un, jā, tajā brīdī nebija tās patīkamākās emocijas. Kā aizsargu es tūlī saprotu, jā. Tas ir doļa sekunde, tas ir grūti, tu emocijas, tu gribi izglābt, tu trāpījā. Ko, viņš taču nelec ar, kā volejbolā nespēlēja ar to roku, tā sanāca. This shit happens when referee is weak. Cannot control the game. It was a good cross. I also think I shoot okay, good.
but the keeper made also good save, so I didn't have luck. Заходит вот этот футболист, да, и я нахожусь между Ваниным футболистом и между им. И я не могу ни туда, ни туда. Very, very good. Yeah, we play very good when we make this what we spoke. So we wanna be close, we fight, yeah, so we don't let them to play, and we put ball under control through left side. Yeah, how we told. Yeah, so everything we have chances. But guys, 2 days I speak about one thing. Center, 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 center. Close this fucking center. Close this number 14. Mēs tagad sajūtām to pārliecību, varbūt pašpārliecinātību, un likās, ka pret Hārts mums mājās jāspēlē kā pirmam numuram. Mēs gribējām dominēt, un tā varbūt bija kļūda. Varu teikt, ka ja man būtu jāizvēlas zīmējumu vai kaut ko atkal, varbūt es drusku pamainītu tajā spēlē. Bet bija ļoti daudz atsauksmi no līdzjūtējiem, ka mēs kā komanda spēlējam ļoti labu futbolu un tiešām viņiem patika. Un tas, protams, ir plusiņš. Потом поговорим. This is not yellow, eh? What is this? What the shit? What is the shit? After whistle, what the shit? Kevin, ask, runners! Pirmais lēmums bija pareizs un mana kļūda, jo es redzēju no soliņa un ne līdz galam to pareizi sapratu. He take ball and score! Fucking hell! Идите! This it? Что это за... What is this shit? He take ball and score! Витя! Otrakārt, tā bija vispār par to, ka līnija tiesnesim bija kļūda, 100% kļūda, un es reaģēju ļoti ar rokām, bet tagad jauni noteikumi ir tādi, ka trenerim nevar reaģēt ar rokām. Nevienmēr varu savaldīt ar to, un tāpēc bija tā sarkana. Беги, Эми! Ну, Эми! Kā jau teicu, šajā līmenī ir viens svarīgs komponents, tas ir realizācija. Ja tu neiesit momentus, šajā līmenī tev nav uz ko cerēt. Pašam spēle patīk?
Sava vai komandas? Komandas, jā, protams. Paša deve bija superīga. Jā, izdarījām, man liekas, visu, ko varējām. Jā, tikai pietrūka iesist vārtus. I think really we deserved at least draw. We were not a worst team in the pitch, but it's football. Я думаю, что от латышского клуба это была реально одна из лучших игр, в которую Латвия видела в последних 15 лет. И поэтому жалко, что мы ничего не взяли, да. 100%. 0-2. 0-2. Es domāju, ka tās rezultāts bišķiņ nolaidam uz zemē. Visus. Jā, visus un viennozīmīgi. Atlika gatavoties turkiem.